Un tad aiziet. 9. tautas deju festivāls aprīļa pilienu Liepājā var sākties. Koncertu atklāja pērnā gada uzvarētāji, lielā piliena ieguvēja jauniešu deju kolektīvs no Rīgas – Austris. Šogad festivālā ir vairāk kolektīvu no Rīgas, ir arī snēpelnieki un, protams, liepājnieki. Deju kolektīvu kvēli jauniešu un vidējā paaudze. Tieši kvēli arī izveidojusi deju festivāla tradīcijas. Mūsu bijušais vadītājs Aivars Frīdenbergs arī rīkoja šādu pasākumu, bet tas gan bija divu dienu pasākums, kur pirmajā dienā notika sportspēles, otrajā dienā bija lielie koncerti. Un tagad es domāju, ka mums vajadzēja arī turpināt. Nebija gan sportspēles šogad, šogad bija orientēšanās pa Liepāju, gan arī sportspēlēs tiek vērtēti visu kolektīvu, koncertā tiek skatītāju vērtējums. Un tāpēc tam mēs visu to kopvērtējumu skatāmies, kurš kolektīvs saņem šo ceļojošo balvu. Šo 9 gadu laikā izveidojies noturīgs dalībnieku sastāvs. Tā jau minētais deju kolektīvs Austris te ir tradicionāls viesis, kurš pie galvenās balvas ticis 3 reizes. Mēs esam ļoti vecs kolektīvs. Mums ir vairāk kā 50 gadi. Tās ir tradīcijas, tā ir dejas mīlestība. Mēs meklējam savu repertuāru ļoti piemērotu un ļoti atbilstošu. Un tad tā kolektīva seja pavarās, varbūt vairāk, un to dejas tēvu mēs atklājam. Nu, tad mēs tā kā iepatīkamies tiem liepājniekiem. Pirmoreiz te atbraukuši snēpelnieki no Kuldīgas novada. Kuldīgas virsvadītāji atsūtīja tādu informāciju, ka šeit notiek tāds pasākums. Nu, es tās ar citais sūtīju arī dejotājiem, lai viņi arī zina, ka tāds pasākums notiek. Un kā par brīnumu viņi izlēma, ka viņi grib piedalīties. Viņi teica, pietiek pa laukiem braukāt, ja viņi gribas arī uz kādu pilsētu aizbraukt. Tā varētu būt pieredze dejot kaut kur, teiksim, tādā vietā, kur nav kā. Mazām ciematā kaut kur vairāk, teiksim, iziet uz skatuves pirms dziesmas svētkiem, pirms skates, pamēģināt citas skatuves un iepazīties ar citiem kolektīviem, redzēt, kā viņi dejo. Deja, tas man tiešām ir, es teiktu, tas ir dzīvesveids. Man pašai ir divas meitiņas, bet es dalu viņas un dejošanu, un tas ir sirdī, un saprotu, ka pēc tā nevar. Nu, bērndārzā kurpes bērniem sejā ciet. Tev zin, kas tev tur ir. Tev jāmāk. Lai arī ir dziesmu svētku gads un deju kolektīvu sasprinti gatavojas skatēm, šai reizē bija lūgums nedejot šo repertuāru. Koncerts norisinājās divās daļās. Pirmajā nopietnāks latviešu tautas dejas, savukārt otrajā daļā uz skatuves dzirkstīja humors un citu tautu dejas. Nu, mums bija kaut kas ātri jāizdomā vienā vakarā, jo bija tulīt jāsūt pieteikums tajā pašā vakarā. Un tad nu, man dejotāji atcerējās, kad ir kadreiz dejot tāda igauņu deja Mulgija polka. Un tad mēs tā arši to tā pieteicam un pēc tam iemācījāmies. Festivāla dalībnieki atzina, ka šāda sadancošanās ne tikai vieno dejotājs, bet ļauj arī gūt pieredzi. Jau pēc pirmās koncerta daļas balsošanas burkas pildījās ar aprīļa pilieniem. Šoreiz laureātu godā apvienotais deju kolektīvs Auda un Bitīte no Rīgas. Jāteic, ka Bitīte šogad tikusi arī pie jauna vadītāja. Var ne tikai sev parādīt, var arī paskatīties uz citiem kolektīviem, kā viņi dejo, kāda ir, teiksim, arī viņu sadzīve, kā viņi pēc kolektīva ballējās. Ja, tas viss ir ļoti jauki. Kad aprīļa piliena izdejot izlocīts kājas arī ballē, turpinās gatavošanās šī gada lielākajam un nozīmīgākajam pasākumam dejotāja dzīvē – dziesmu un deju svētkiem. Ieva Benefelda, Alans Peršvits, Grundas televīzija.